Vienu es zinu, otru es... Par otru es biju dzirdējis, Lauri. Par mani tu biji noteikti dzirdējis. Dzirdējis un Ričīnu Lācis, es zinu. Jā, Ričīnu zinu. Lauris Rēnīgs, dāmas un kungi, šeit jau mums stikla studijā. Prieks, Lauri, tev atkal satikt šeit. Jā, sveiki, dārgie draugi, man prieks pie jums būt. Kādu laiciņu nav būt, bet tagad atkal ir. Nu, forši, vai, forši. Jā, es lēdzu skaņu telefonu. Forši, ka varam atrast laiku kopā šeit. Lauri, šis tāds, šī tēma, par ko mēs runājam labdarības maratonā, dot 5, kā tev rezonē? Man ļoti rezonē, tāpēc, ka nu, es jau darbojos šou biznesā un skatos vairāk kā 20 gadus, un pa šiem gadiem kā mūziķi man ir nācies uzstāties visur, visādiem cilvēkiem, visādiem bērniem, visādiem cilvēkiem. Veseliem, mazāk veseliem, nopietni slimiem. Un man vienmēr ir bijusi tā sajūta, ka vismaz tādā veidā ar dziesmām un ar mūziku es varu palīdzēt kaut kā uzlabot viņiem pašsajūtu. Bet šeit mēs nerunājam par to pašsajūtu, šeit mēs runājam par to fizisko pašsajūtu, lai mēs varētu palīdzēt vienkāršas lietas realizēt. Un mēs jau nekad nevaram iedomāties, vai neko vajag visvairāk cilvēkiem, ja mēs nepajautājam viņiem pašiem. Man ir ļoti laba draudzene. Viena, kurai ir no iepriekšējām attiecībām puisīts ar cerebrālo trieku, un viņš ir ratiņos, nesa jau no bērnības. Daudz gadus ar viņiem esmu kaimiņos un arī palīdzējis tos ratus stiept, viņš nesteigā. Un es viņai vakar zvanīju, es saku, Linda, es iešu uz raidījumu, uz labdarības akciju, saku, ko tu gribi, ko lai es pasaku? Ko vajag baidzēt, piemēram, tamam puikam Robijam? Viņa teica, tas, ko vajadzētu, viņa saka, ir, ja... Ir zināms, kurās ģimenēs ir bērni ar, piemēram, ratiņos, tad, un viņiem ir automašīnas, kad, piemēram, valsts vai kāds cits aprīkotu par brīvu tās mašīnas ar pacēlājiem. Esot tādi pacēlāji, ar kuriem var iecelt bērnus mašīnā, jo viņai tikko piedzima otrs bērniņš, maziņš zīdēnīts, bet tam puisītim jau ir 14 gadi, viņš jau ir smags, mugura un viss, nu, nevar tik viegli vairs iecelt mašīnā. Un ka tas būtu ļoti liels atbalsts, ja tas tikai viens mazs piemērs, ko viņa teica. Un otrs, ko viņa teica, tad, kad šos pašus, piemēram, bērnus, kuri nevar paiet ar ratiņiem, ved uz kādām nodarbībām vai procedūrām, tad bieži vien ārstu kabinetā nav tie speciālie krēsli, piemēram, kuros bērni ir jāsēdini, lai viņi galvu noturētu stabili vai lai viņi nekratītos vai netirinātos kaut ko. Nu, un kad arī tos ārstu kabinetus bieži vien nav izdevies aprīkot tā, lai būtu vienkāršāk gan vecākiem, gan pašiem cilvēkiem, kas ir... Tas ir tas, droši vien daudz visu kaut ko varētu es runāt, bet tas ir tas, ko man lūdza nodot tā mana laba draudzene Linda. Paldies Lindai par to, ka apgaismoja mūs arī šobrīd maratonā. Mēs uzzinām par daudz un dažādām lietām. Jā, es pat nezināju, ka ir tāds aprīkojums, ka privātās mašīnas var aprīkot ar pacēlājiem, bet var izrādās, tikai tas maksā naudu. Un tāpēc droši vien ir tik svarīgi, man liekas, tas ir jauki, ka tu zini šo stāstu un ka tu vari dalīties tajā stāstā, jo kamēr jau mēs nesatiekam šos cilvēkus un nerunājam ar viņiem, tikmēr mēs nemaz nezinām, kas ir vajadzīgs, un kamēr tā vide viņus ierobežo, viņi nemaz nevar iznākt ārā no mājas, kā tad mēs varam sākt runāt? Un es pirmais teikums, ko man Linda teica, ka es viņai vakar zvanīju, saku, sāksim ar to, ka tad, kad visi sūdzējās, ka nevar paiet mašīnas, kad bija tie lielie sniega un puteņi, viņi saka, mēs vispār sēdējām kā cietumā ar tiem ratiem, vispār tu ieeji, un tu, es saku, ko mēs varam darīt lietas labā, nu, sētniekiem jātīra vairāk ir tās ielas un ietves, lai, nu, ja jau cilvēks nevar paiet, tad tie rati vispār tur iesprūdīs uz, nezinu, uz pusdienu, uz visu dienu. Bet tagad atkosi, tagad vismaz tā problēma ir atrisinājusi. Jā, bet tad ir apmalītas bēdres. Jā, bet vispār kopumā man ļoti pārsteidza tas, ka viņa man teica, ka situācija ir daudz labāka, kā bija agrāk, un ir veikali un bibliotekas un mājas, kas jau ir aprīkotas, kur jau mēs daudz labāk un daudz vairāk domājam par cilvēkiem, kuriem vajag. Bet es nezinu, kādas lietas vajadzētu, piemēram, neredzīgiem cilvēkiem, nedzirdīgiem, to viņi varētu paši pastāstīt. Es tagad runāju tikai par tiem, kas ir ratiņos. Jā, pie mums arī daudz tādu stāstu ir, un mēs priecājamies, ka mēs tajos varam dalīties. Priecājamies, ka varam dalīties arī ar dažādu mūziķu priekšnesumiem. Starp citu, Lauri, tu vari arī nodot ziņu Lindai, ka dot 5 labdarības maratonu mājaslapā ir iespēja pieteikties palīdzībai. Jā, un viņi tieši man prasīja, kā tas notiks. Es saku, man šķiet, ka mēs tagad ziedosim, un tad cilvēkiem, kuriem kaut ko vajag, viņi pieteiksies, un tad Ziedot LV
kaut kā kristīgi sadalīs? Ziedot LV un piedaloties Apeironam. Apeironas invalīdu un invalīdu draugu organizācijai Apeironas, kuri tālāk izskata un saprot vajadzības, kur mazliet papildināt, paplašinātāk anketa ir jāaizpild, un tad viņi iesaka, kas varētu būt vislabākais risinājums. Un tad tālāk jau Ziedot LV sadz šos te izdevumus par šo te, pieņemsim, palīglīdzekli. Mm. No šo ziņu es noteikti nodošu, un paldies, ka jūs to darat šogad. Man ļoti patīk šī ideja un aicinājums. Un arī Ričiem Rū ļoti patīk. Jā. Par Ričī Rū runājot, Lauri. Jā. Viņš nerunā. Jā, viņš ir lācis. Lācis vispār nerunā. Tāpēc tu teisi, tagad stāsti, kas ir Ričīs Rū tavā dzīvē? Kā šis projekts ir? Vai ne, no kura laika, vai ne, daudz iespējams tagad domā, paga, Lauris Vēniks, a kāpēc lācis? Nu tiem, kam ir mājās bērni un mazi bērni, tie ļoti labi zina, kāpēc Lauris Vēniks sēž blakus ar lāci Ričīru. Tas ir jaunais, mīļākais bērnu varonis, dot 5 lāci. Un jā, tas ir Ričīs Rū, tas ir mūsu ģimenes lolojums šajā gadā, ko mēs dāvinājām Latvijas vecākiem un bērniem, galvenokārt bērniem. Tas ir dziesmas un grāmata un videoklipi, un jā, Lācēns dosies koncertūrē. Nu, Lācēns diezgan liels, lai būtu Lācēns. Nu, Lācis, jā, viņš ir pusaudz. Rekur bērni jau māja, jau rekur. Ričī Rū pamāja pretī, jā. Un jā, mēs dosimies pavasarī koncertūrē arī pa Latviju ar Ričī Rū koncertiem. Pagaidām varam tikties YouTube, grāmatiņā un šeit dot 5 studijā. Lācim ir TikToks? Lācim ir TikToks, jā. At Ričīs Rū, viņš tur plosās pats. Viss tagad ātri meklē. Un Instagram ar viņš ir. Moderns lācis. Vietais lācis. Viņam mežā ir viena tā uztveršanas antena, tā viņš internetam var pieslēgties, un viņš tur čilo un vispār visam seko līdzi. Ļoti labi. Ļoti labi. Lauri, ko mēs dzirdēsim šajā dienā no tevis? Kādu Ziemassvētku kompozīciju? Man te bišķiņ būs jāpataisa tāds teijātris, jo ir Ziemassvētki, un albumā Ričīs Rū Riko koncertu es sakombinēju arī vienu speciālu Ziemassvētku dziesmu. Tā saucās Ziemassvētki mežā. Es varu tēlot koku otrpusi stiklam, ja vajag. Tu tēlo eglīti tur, es būšu Ziemassvētku vecīts un stāstītājs un Ričīs Rū. Gulēs un tad pamodīsies, ja? Tieši tā kā dziesmā. Un jūs ārā varat arī iet ap eglīti laikā un kustēties. Nu labi, laižam Ziemassvētku mežā no Ričīs Rū. Laižam gaisā! Cerams, ka visiem mājās jau ir eglītes, jo tur jau nāk Santa Klaus. Hei, ho, rindā stāt, Ziemassvētku vecīts klāt, katrs saņem dāvanu, bet kur lācēns Ričīs Rū? Hei, ho, rindā stāt, Ziemassvētku vecīts klāt, katrs saņem dāvanu, bet kur lācēns Ričīs Rū? Pūkainītis pargā salā, Ziemas miegu izguļ alā. Pietiek gulēt lāčukam, Ziemassvētki jāredz tam, putni zvēri saukšim, modināsim lācēnu. Pietiek gulēt lāčukam, Ziemassvētki jāredz tam, putni zvēri saukšim, modināsim lācēnu. Hei, ho, Magnus tu! Atnes lāča ģitāru, lai var dziedāt, lai var smiet, lai ap eglīti var iet. Hei, ho, Magnus tu, atnes lāča ģitāru, lai var dziedāt, lai var smiet, lai ap eglīti var iet. 16:00 Ričīs klāt, svētku balli varam sākt, priecīga lai visiem nakts. Laimīgs lai ir jaunais gads. Pietiek gulēt lāčukam, Ziemassvētki jāredz tam, putni zvēri saugsim, modināsim lācēnu. Pietiek gulēt lāčukam, Ziemassvētki jāredz tam, putni zvēri saugsim, modināsim lācēnu. Pietiek gulēt lāčukam, Ziemassvētki jāredz tam, putni zvēri saugsim, modināsim lācēnu. Pietiek gulēt lāčukam, Ziemassvētki jāredz tam, putni zvēri saugsim, modināsim lācēnu. Laimīgu jauno gadu! Bravo,
Massimo! Fantastiski choreografija. Paldies jums, arī kolosālas eglis jūs bijat, labākās eglis. Man tik bumbuļi nebija, sakārt. Tev ir savi bumbuļi, netraucēt. Jā, tie citi.